Mans sauc Toms Lāss, esmu no Elektroenergoefektivitātes centra un šajā savā prezentācijā īsi iepazīstināšu ar dažādiem viedajiem risinājumiem, kas jau šobrīd pastāv un kas varbūt mūs sagaida nākamajā un aiznākamajos gados. Iepriekšējie runātāji jau daudz pieminēja dažādas tās tehnoloģijas un risinājumus, un arī šeit es tā kā centīšos uzsvērt uz tām lietām, kam šīs viedās tehnoloģijas ir domāts, lai nav tā, ka jums māja būtu pilna ar viskaut kādām ierīcēm, un jūs nezināt, ko katra dara, un varbūt viņas cīnās savā starpā, tērē jūsu laiku, resursus lieki, jo primārais viedo sistēmu un viedo iekārtu mērķis ir atvieglot mūsu ikdienu, tā teikt, ietaupīt mūsu laiku uz dažādām rīcībām, kas patērē mums šo, vai arī ietaupīt mūsu resursus, kas tad atsaucās arī uz mūsu rēķiniem un izmaksām uz apkārtējo vidi. Un saliekot šīs visas lietas kopā rodas šī, tā teikt, energoefektivitāte, kad mēs ietaupam sev, ietaupam apkārtējo vidē, ietaupam laiku un gūstam no tā ieguvumu. Un kas tad, tā teikt, varbūt atskatoties uz iepriekšējām pusēm un vai ejot uz priekšu, ko iepriekš ir pareģojuši varbūt dažādi zinātnieki. Es lūkšu pārslēgt slaidu, laikam man arī ir to pārslēgšana un mazas problēmas. Kādreiz mēs skatījāmies varbūt fantastikas filmas vai seriālus. Jā, vai varētu pārslēgt slaidu? Kur tad mums ir kaut kāds mājās viens robots, kas, tā teikt, pilda visus mūsu mājas pienākumus, mazgā draugus, mazgā māju, uzkopēc mums, palīdz mums kaut kāds visas lietas darīt. Tad varbūt šāds risinājums ir tāds ļoti futuristisks, sarežģīts, grūti īstenojams. Bet kā mēs esam nonākuši pie šīm lietām? Mēs esam nonākuši, ka mēs šīs iekārtas varam uztaisīt atsevišķas katru iekārtu savai lietai. Kad mums ir viena iekārta, palūšu uz priekšu, viena iekārta, kas dara savu funkciju, viņa dara labi, un mums nav jāuztraucās par to, ka kaut kas netiks izdarīts. Jā, vai var? Jā, es domāju, ka mēs arī varam iet uz priekšu jau uzreiz pie nākamā slaida, kur tad padalīšos varbūt arī kaut kādās pāris pieredzēs lietās, kas var noderēt mums katram ikdienā. Lūdzu, nākamo slaidu. Jā, tad pāris piemēri šajā ikdienas mājokļu viedizācijā. Tās lietas, ko mēs varam viedizēt vai atvieglot vai automatizēt, ir gandrīz jebkura. Mēs varam pielāgot mūsu apgaismojumu dažādos līmeņos, dažādās krāsās, dažādās noskaņās, tā teikt, lai pamostoties no rīta, kad ieslēdzam gaismu, nav uzreiz spilgti gaismas ejā, bet mēs varam viņu no rīta noregulēt, lai viņa ir mazliet tumšāka, lai mostoties mēs pamostamies, un tad mēs varam ieslēgt pilnu apgaismojumu. Ar viedajiem risinājumiem mēs varam rūpēties, kad mūsu mikroklimats apkārt ir tāds, kā mēs vēlamies, lai mēs jūtamies ērti, kā Mārtiņš minēja, visas mūsu piecas maņas ir apmierināts, mēs jūtamies droši, mēs varam, tā teikt, ikdienas pienākumus atvieglot ar dažādiem robotiem, kā jau minēja, kas uzkopi māju, mazgā traukus, mazgā veļu, palīdz mums kaut kādos citiens ikdienas darbos. Un, protams, arī rūpēties par drošību tad, kad esam prom no mājas, gan vienkārši drošības līmenī uzraugot vai ziņojot, ka kaut kas mājās notiek ar kamerām vai sensoriem, vai arī šīm mikroklimata iekārtām, kas parūpējās par to, kad mums šis klimats mājās, temperatūra pazeminās, varbūt izslēdzās kaut kādas iekārtas, kas mums nav vajadzīgas, tā teikt, ietaupot mums resursus. Varam doties uz priekšu. Un visām šīm, tā teikt, viedajām iekārtām ir raksturīgs tas, ka viņām vairs nav tikai šī viena funkcija, kas parādās, bet daudz dažādas citas viņās sapakotas kopā, skatoties uz pēdējo gadu pasaules tehnoloģiju firmu šīm te izstādēm, kur viņas nāk klajā ar dažādiem risinājumiem radošiem, kad mums ir ne tikai apgaismojums, bet mums vienkārši ir spuldzīte, kurā varbūt ir iestādāti sensori dažādi iekšā vai pat skaļruņi un mūzikas sistēma, kad mums nav atsevišķi jāpērk šīs lietas. Vai mums ir dažādi viedi gadžeti, kas atgādina, kad mums būtu
jāsāk kustēties, vai jāpadzerās, vai kaut kādas citas veselības lietas jādarbina, vai arī tā teikt, vienkārši lieta kā ledusskapis, kas atgādina mums, kad mums kaut kādai iekārtai, kaut kādam produktam mājās iet termiņš uz beigām, vai kaut kas jānopērk veikalā jauns ir. Mēs bieži vien atopamies veikalā ar domu, vai tas man jau ir mājās, vai nav mājās. Nu, tad es varu izvilkt savu viedierīci, apskatīties, kas man ledusskapī jau stāv, un tā teikt, nav bažu par to, kad nopirkšu kaut ko lieku, vai arī aizmirsīšu kaut ko nopirkt, kas man ir nepieciešams. Plus vēl arī šīs iekārtas palīdz ne tikai mums, bet arī mūsu māju dzīvniekiem un dažādām citām lietām, kas palīdz mums viņus izsekot, palīdz rūpēties par to, kad viņi ir redzami, un varbūt arī pat dot dažādas komandas attālināti, lai viņi varētu drošāk atgriezties mājās. Iesim uz priekšu, varbūt tā teikt, ne tikai par tādām mājokļu lietām, bet par šo transportu nākotnes, ko jau iepriekšējā runātāja pieminēja, kad mums parādās dažādi šie pašbraucošie auto, kurā mēs iekāpjam, un viņi mūs nogādā mums nepieciešamajā vietā, tā teikt, bez šofera palīdzības. Iedomājieties, ka nākotnē mēs varbūt nopērkam auto, no rīta viņš mūs atved uz darbu, kamēr mēs esam darbā un strādājam, tikmēr viņš dodas savos pienākumos un varbūt pārvadā citus, kam kaut kur jānokļūst dienas laikā un tā teikt strādā par taksometru un pelna varbūt mums papildus līdzekļus, ja mums šādas lietas ir. Protams, arī tas pats sabiedriskajā transportā, tepat Latvijā, arī Jelgavā ir bijis tests ar tā teikt autonomā autobusu, kas pārvadā cilvēkus vai nu pilsētvidē vai pa kaut kādiem apskates objektiem. Un skatoties arī uz tām nākotnes tendencēm, kas nākotnē būs šie automobīļu koncepti, kas tur tik viņos netiek likt iekšā, to ir grūti paskaidrot un aprakstīt. Un tas, kas sekos tuvākajos gados, mūs noteikti pārsteigs. Varam iet uz priekšu. Transports nav vienīgā nozare, kurā piedāvājas dažādi risinājumi, tāpat šīs piegādes, kur mums ir dažādi roboti, kas piegādā mums paciņas uz mājām. Tepat Igaunijā jau ir testi ar šādiem robotiem. Protams, ir dažādi šķēršļi, gan pilsētvidē, gan arī ziemas apstākļos, kad ir biezāks sniegs, ir dažādi kuriozi, kā šie roboti, tā teikt, varbūt arī līdzīgi kā mēs, paslīd uz ledus un nonāk ķibelēs. Tāpat arī piegādes pa gaisu vietās, kur varbūt nokļūšana ir apgrūtinātāka un tā teikt ātrāka, varbūt medikamentu vai tiešām kritisko preču nogāde ir ļoti svarīga. Apkalpošana, kad pasaulē mums ir dažādi roboti, kas piedalās klienta apkalpošanā, piegādā pasūtījumus, tarpat restorānos vai arī savāc pēc mums. Tāpat arī sasaistē ar lietotājiem mainās, jo ir restorāni, kur, piemēram, pizzērija, kur tu ierodies, apsēdies pie galda, uz galda ir ekrāns, kur tu pats pagatavo savu picu, kādu tu vēlies, pasūti, un tad tev viņi piegādā tādu, kādu tu es būtu pasūtījis ar tām lietām un visām, kuras tu vēlies. Ne tikai apkalpošanā, bet pašā ēdienu pagatavošanā ir dažādi jau piemēri, kur roboti vai iekārtas gatavo ēst. Protams, tās nav sarežģītas maltītes un tas nebūs šefu ar pagatavot sēdienas, bet varbūt vienkārši ātrie ēdieni. Un tepat Latvijā arī ir tāda vieta, kur jūs varat aiziet un nomēģināt robota pagatavotus salātus, kas tā teikt ātrās pusdienas vai kaut kas cits, ko jūs varat izmēģināt tepat arī Latvijā. Un es domāju, ka nākotnē šādas vietas parādīsies arvien vairāk. Varam doties uz priekšu. Beigās gribu pastāstīt arī pāris piemērus, kur es izmantoju dažādas šīs viedās tehnoloģijas un viedās iekārtas. Varbūt man fonā arī redzat eglīti, pagaidām viņa ir izslēgta, bet ja es dodu vienkārši balsas komandu: "Hey Google, turn on Christmas tree." Got it. Viņa ieslēdz, tā teikt, asistents un viedās iekārtas palīdz man kaut kādas lietas kontrolēt, attālināt ar balsi, dot komandas. Šī ir tāda ļoti vienkārša, kas varbūt parūpējas par kaut kādas ierīces darbību, bet šīs te komandas savienojot kopā, dodoties prom no mājas, man ir viena komanda, kas izslēdz visu,
un tā teikt, nekas nepaliek ieslēgts mājās, vai atgriežoties mājās, vai no rīta ceļoties, vai šīs komandas ieprogrammējot nevis vienai darbībai, bet vairākām, es varu tā teikt, ātrāk pielāgot savu darbību. Vai, ja mājās jums ir robots, kas jums uzkopj māju, bet negribat, kad uztraukties, ka viņš var būt šādā pasākumā, kur man jāuzstājās un negrib, lai kaut kas fonā trokšņo, viņš redz, zina, kad man kalendārā ir ielicis pasākums un tajā brīdī viņš zina, ka nedrīkst ieslēgties. Vai arī zina, ka draugiem ir mājās mājdzīvnieki, kas mēdz darīt nedarbus, un viņi ir uzstādījuši kameru, kas ar skaņas signālu, un viņi var dot viņiem mājdzīvniekam komandas, ja viņš mājās dara nedarbus, kamēr viņi nav mājās, viņi var viņu apsaukt un tā teikt aizliegt viņam rotaļāties tur, kur nedrīkst, vai arī darīt lietas, ko viņš nedrīkst. Droši, ja ir kaut kādi radoši piemēri no jūsu puses, aicinu jūs ierakstīt komentāros, labprāt dzirdēšu jūsu idejas, kur jūs izmantojat kaut kādus viedus risinājumus vai radošus piemērus. Un paldies par uzmanību!